Cienījamie klātesošie, šodien, atzīmējot Pasaules vēža dienu, esmu priecīgs būt ar jums kopā, jo šeit ir sanākuši cilvēki, kur ar savu stipro gribu spēj uzvarēt ļaunumu, kur ar savu profesionālo darbu dara visu iespējamo, lai palīdzētu smagā situācijā nonākušiem. Un tie, kuri dažādos veidos atbalsta gan bērnus, gan personālu, gan arī šo akciju. Patriotisms nav abstrakts. Patriotisms, man šķiet, ir vēlme paveikt kaut ko labu savas valsts un savu līdzcilvēku labā. Patriotisms sakņojās šķietami mazos darbos un mazās lietās, bet tikai tā var paveikt gandrīz neiespējamo. Es ticu, ka ar gribas spēku un labu domu apvienojumu tas vienmēr dos rezultātu. Lielākai daļai no šeit klātesošajiem profesionālā darbība nav saistīta ar veselības aprūpi. Taču jūs visi redzat daudz tālāk, un jūsu ieguldījums ir nenovērtējams. Tie, kas dara, atbalsta un palīdz, ir pelnījuši visas sabiedrības atzinību, jo tādos cilvēkos balstās mūsu valsts stiprums un nākotne. Šie cilvēki ir piemērs un vienlaikus atgādinājums visiem, ka uz šīs zemes mēs visi esam saistīti, neatkarīgi no ikdienas ienākumiem, veiksmes vai sociālā statusa. Paldies neatlaidīgiem cilvēkiem, kuri izvirza lielus mērķus un pierāda, ka tos ar kopīgiem spēkiem var sasniegt. Paldies! Labdien! Viesojoties Bērnu slimnīcas hematonkoloģijas nodaļā, es vienmēr dziļi sirdī ceru, ka mana klātbūtne tur vienmēr būs tikai kā viesim. Ne jau tāpēc, ka tur nav veikta šīs nodaļas rekonstrukcija, bet gan tāpēc, ka vecākam man šķiet nav lielāku sāpju kā bērna slimība. Īpaši, ja tā ir onkoloģiska slimība, kura bieži vien beidzas letāli, vai arī prasa ļoti ilgstošu ārstēšanās procesu, kura laikā bērns lielāko daļu pavada stacionārā. Domāju, ka mums visiem dzīvē ir bijusi tāda situācija, kad pēkšņi dažādu iemeslu dēļ mūsu dzīve pagriežās par 180 grādiem. Un tajā brīdī mēs domājam par to, ko mēs būtu varējuši darīt, bet neesam izdarījuši pirms šī pavērsiena. Tāpēc es jums visiem gribu pateikt lielu paldies, ka jūs neesat gaidījuši šādu dzīves pavērsienu, bet esat jau ne tikai finansiāli atbalstījuši Bērnu slimnīcas hematonkoloģijas nodaļas rekonstrukcijas projektu, bet arī ar savu klātbūtni piedalījušies Bērnu slimnīcas fonda organizētajos dažādos pasākumos, tādējādi iepriecinot mazos hematonkoloģijas pacientus. Es ļoti atvainojos par to, ka šodien personiski nenosaucu pēc saraksta katra vārdu un nepasakos, jo man liekas, tas saraksts būtu tik ļoti garš un mūsu laiks ir ierobežots. Un tāpēc es visiem jums kopā saku vienu lielu paldies. Un vēl es gribēju arī pateikt tiem pacientiem, bijušajiem jau, un es ceru, ka tā tas arī vienmēr paliks hematonkoloģijas pacientiem, kuri ir pārvarējuši šo slimību, un nevis tā kā lūgt, bet lai viņi cenšas saglabāt to lielo cīņas sparu un dzīves prieku, kādēļ es pieļauju viņi arī pārvarēju šo slimību, un lai šis cīņas spars viņiem saglabājas arī turpmāk, realizējot visus savus dzīves mērķus tālākos. Yes.